Sveiki, mani sauc Roberts Savaļnieks, un šodien mēs baudīsim interesantus dzērienus. Sveiki, mani sauc Mārcis Ošs. Un arī es baudīšu garšīgs dzēriens. Mēs tā kā jau viss? Jā, jā. Vai zini, kas šī tas ir? Nu, termiņš arī beidzies. Jau īdzis, nevar īdzis. Nē, šis ir kaut kāds esteis. Taizemes nav kaut kur tur, ne? Es Taizeme nav bijis. Jankam jāpaprast, jāpaprast. Viņš šitos te dzer. Milkshake, zini? Milkshake? Jā. Tā, ka tu dzer aliņu, viņš dzer milkshake. Jā, viņš dzer milkshake. Recoveries, bet Taizeme vajag pamēģinās. Pagaidu. Jā, viss, kas tiek. Vielas ir paši tāds, nevar dzer. Labi skaņi. Kaut kur dzirdēt. Tur jaunākais salē. Baudiņš. Nejūt neko. Es jau saku, termiņš bijis. Nu, ne, es kaut kā dīvai noši. Sagiko, tev arī? Jā, jā, tāds pats. Vienādi, jā? A, ko tam mēs ar divus attiesiem burtekonomiešu nodzēruši? Lai, vai garš tādu pati tevi? Drabon kukč. Es gribu nopravot. Bet saka, labā garšo no... Pēc puķē moži. Tā kā Lipton tē, kaut kā, zini to. Jā, tikai daudz cukuru. No šito varētu būt garšīgā. Nekas nemainās. Tas ir kaut kāds putis ir visu. Putis? Kāpēc tu tikai pa puķiem? Tur zāle arī ir tajā bildē. Nē, tas vēl normāls. Nu tā ir tāda vecdēņa. Jā, jā. Tiek saldē. Sveik saprast, no kuriem jātest. Kuriem neeksportēts. Viņi kaut kāds trabongi cūk. Es tev sākam paskais pudelītes sadauzīt jau. Vai tas termiņš ir? Vai toši pēdējies? Rīt jūtīs. Cik vēders sāpēc. Es vēl pazaršu garšīgs. Nē, nē. Tagad garšu labi. Šitā pirms spēles varētu? Ko ņem? Kā tāda izotoniska. Dmitrijiem jāiesat. Lai jūs jaučiet. Nu, jā. Tev jāielē vēl. Jā, garšīgi. Man garšo. Man, principā, viss, kas sauc garšo. Tāds puķi dzēriens, karuč. Atkal. Viņam grādi nav? A, ko mēs dzeru, bet nav? A, mašīna taču arī jābrauc. Man. A, Vietnam? Nu, es jau saku kaut kur tur. Ko reizi? Nē, mēs šeit normāli čitām. Pa Vietnam? Pa Vietnam.